Re, viss ēters ir te! Mēs atgriežamies pie sarunas. Es gribētu paturpināt mūsu iepriekš pirms tam runāto par vēlētāju atmiņu. Nu, mēs redzam paši arī pēc savas pieredzes droši vien, cik viegli mūsu uzmanības lokā cits notikums nomaina iepriekšējo, jo īpaši, ja tas mērogs arvien aug, kurš tagad Ukrainas kara laikā, Krievijas kara Ukrainā laikā atcerās pandēmiju un noteikti vēl mazāk mēs atceramies, kāda bija dzīve pirms Covid. Kā jūs teikt no tādas nu, savas pieredzes, no tā, ko jūs esat redzējuši savā politiskajā mūžā, cik ilgi vēlētājs atceras vai visu ar laika nobīdi politiķim piedod un aizmirst un var sākt, nu, ja ne gluži no baltas lapas, tad ar to domu, ka daļa elektorāta vienkārši neatcerās? Es domāju, ka daži atcerās visu mūžu, bet viena liela daļa atcerās pāris mēnešus. Ja mēs atceramies tomēr Saeimas atlaišanas gadu, ja, tad cik daudz nu, atlaistās Saeimas atkal ievēlēja. Tas bija tas viss stiprākais piemērs ja, par to, ka atmiņa, jā, man ir nepatika, man ir protests, ja, bet es pieeju pie tiem vēlētāju sarakstiem, tad nu, nekas jau traks nebūs, nu, es novēlēšu. Ja. Un vēl jāatcerās, piemēram, kad Zemnieku saimnības pamatā panākumam ir divi cilvēki, kas ir beiguši komunistiskās partijas skolas, politehnoloģiskās prasmes. Un pat, teiksim, tādā vienpartijas sistēmā, kāda bija Padomju Savienība, jā, tomēr tās prasmes tika mācītas politiskiem aktīvistiem. Un šeit parādās, ka šīs prasmes noderēja demokrātiskā sabiedrībā. Kā maldināt cilvēkus, jā, kā pārliecināt viņus balsot par to, kā bija tas teiciens, kļūst pēc iespējas vienkāršāks, tuvāks tautai un tevi ievēlēs, ja? Nu, tas viss tur nāk ārā. Nu, es pat teiktu, drusku tāda kā arī Gebels propaganda, ko te viss tagad piemins Krievijas kontekstā, jo vairāk tu melos, jo lielāks tu populizes būs, jo cilvēkam nodzēsīsies tā iepriekš atmiņas pieredze, kas ir kas, jo es te varētu pieminēt, nu, ZZS, viens no vadītājiem, Armands Krauze, kurš, nu, manuprāt, pilnīgi nepieņemami ir kara apstākļos mūsu ministra prezidenta pielīdzinājis nacistam un pilnīgi Krievijas vēstījums un otrs arī, ka valdība ir organizētas noziedzības grupējums un es pilnīgi to pašu lasu arī Krievijas šajos vēstījumos un tad es atceros, ka šis pats personāžs ir sēdējis kopā jau sankciju laikā ar Dvorkoviču un sēdējis, tā kā tur jādomā, kāpēc kāda spēka ir ieinteresēti šos vienkāršos primitīvos vēstījumus mums dot? Un kāpēc tie ir tik līdzīgi mums naidīgai valstī? Abi pieminat opozīcijas politiķus šobrīd, un tad es arī jautāšu, jūs potenciāli redzat? Protams, mums ir ļoti raiba opozīcija šobrīd ar dažādiem spēkiem, kas arī savā starpā noteikti ne visi tur daudz komunicēs, pat ja sēž blakus. Vai jūs redzat saspēli potenciāli opozīcija ar koalīciju, kā mēs to esam reiz par reizi redzējuši, un tad tie pārsteigumi var arī būt tādās reizēs? Nu, pirmajā atsmirkļa liekas, ka opozīcijas partijas ir tik dažādas, ja, ka viņas īstenībā diez vai varēs vienoties vienotā opozīcijas blokā. Varbūt uz kādām tēmām viņas tur sabloķēsies. Bet katrā ziņā veiksmīgāks būs tās, kas spēs kaut kādā veidā sabloķoties ar valdošo koalīciju. Kaut kādā jautājumā. Jo tas parādīs, ja, kad ir atbalsts galvenajai līnijai. Nevis vienkārši mēs te sabloķējamies, lai būtu lielāks troksnis. Ja. Un vēl uzmanīgi tomēr jāskatās, kad tagad vēlēšanas ir beigušās, mēs esam brīvi ievēlējuši, ko mēs gribam, kad jābūt ļoti uzmanīgiem no atklātiem un slēptiem Krievijas ietekmes aģentiem. Es domāju, cilvēkiem, kam ir bijuši biznesi Krievijā, tad tie, kur ir ietekmējami. Ja? Tie, kur nu, vienmēr ir sludinājuši šo, ka nu, mums ir jāuzlabo attiecības ar Krieviju, mums ir jāstrādā ar viņu. Jo šagad parādījās viens deputāts paziņojums, kad pēkšņi, ziniet, nu, karš beigsies un tad baļā tā Krievija atkal tā kā agrāk. Šie visi ir ļoti pārsteidzīgi paziņojumi. Ja? Un es būtu ļoti uzmanīgs ar visiem šiem cilvēkiem. Un ļoti uzmanīgi skatītos, ko viņi pauž no Saeimas tribīnes. Vai tādi ir daudzi jūs ieskatījušies, Saeima? Nu, man liekas, ka arī opozīcijā tomēr ir dažādi cilvēki, arī tajā pašā ZZS-ā, kas, manuprāt, šobrīd ir ieņēmas saskaņas nišu, tādu kā, nu, diezgan noteikti, ka tur ir dažādi cilvēki, un par dažiem es nedomāju, ka viņi būtu pie šīm, kaut kur stāvēt tū pie kaimiņu valsts ietekmes svirām, bet noteikti tur kāda ir jūtama. Un, nu, man liekas, ka diez vai
Ja es līdz šim es vēroju, nu, vismaz Kariņu valdības un koalīcijas darbu, un arī tagad to iespējami jauno potenciālu, es domāju, ka mums sabiedrība vajadzētu uzmanīt, lai šīs saspēles nebūtu ar šo, nu, teiksim, bīstamu opozīciju, bīstamām idejām. Un, kad